Čau! Biju uz kādu laiku pazudus. Nu ko, I am back! Pastāstīšu tev savu pieredzi nedaudz, un pašā video beigās būs arī pērle, kuru es sapratu un nebiju nekur citur dzirdējusi. Pa šo laiku ir tik daudz izmaiņas bijušas, bet ja tā pati filma atpakaļ, tad viss jau sākās ziemā. Toreiz vēl nesapratu, uz kurien tas viss virzās un smējos, ka nezinu, vai esmu paņēmusi atvaļinājumu vai uzrakstījusi atlūgumu. Jā, būt sev par priekšnieku reizēm ir mulsinoši. Kas tik pa šo laiku ir bijis? Viss sākās ar fluidu ārdu gleznu radīšanu. Tu jau man seko laiku līdzi un jau esi to visu gājis cauri kopā ar mani. Gleznas skaistas radīju, un tad jau beigās vēl arī braucām pa festivāliem un vadīju meistarklases un eksperimentēju dažādos stilos. Ak jā, un visam pa vidu bija arī spoguļu matrica un pat mini kursiņš. Un nedrīkst aizmirst arī par metamorfozu masāžu. Pa to pusotru gadu paspēju gan cēsīs padarboties, gan tepat līgatnē. Bija izaugsme, prieks un arī kritieni, bet tagad jūtos kā izlaidumā, jo ir noslēdzies daudzu gadu ceļojums. Es vienā jaukā dienā izdzēsu visu, ko biju radījusi. Jā, man tas bija easy. Kā man nav kaifa un intereses, tā es eju tālāk. Ir daudz, kas dzīvē interesants, ko paspēt padarīt, vai ne? Un tagad būs tā pērle, ko es sākumā minēju. Kāpēc es izlēmu izkāpt no ezotērikas un mainīt virzienu? Pirmkārt, es sapratu, ka man ezotērika bija kā pretsāpju tableta, kā rozā mākonis, kurā lidot un atrauties no realitātes pat. Un kamēr es tik ļoti koncentrējos savu iekšējo pasauli, tikmēr man blakus bija tas, ko daru tagad, bet par to citreiz. Otkārt, un šī man šķiet īsta gudrība. Mēs varam no sava darba gūt gandarījumu, prieku, naudu, palīdzēt cilvēkiem. Cilvēkiem tas patīk. Bet tur ir viens milzīgs bet. Ja mēs sākam slimot, tad šis darbs mūs nogalinās. Jautās, kāpēc? Izrādās. Ja no darba rodās stress, pārlieku liels stress, tad pēc laika būs slimošana, loģiski, vai ne? Manā gadījumā es esmu super empāti. Un strādājot, kā līdz šim es to darīju, es sevi dzinu stresā, jo manā programmā Dieviņš ir ielicis pārdzīvot par klientiem, viņu veiksmēm, neveiksmēm. Un pēc ilgām pārdomām es sapratu, nafig man to vajag. Un kā vienmēr, pēc šādiem te lēmumiem pārņem vieglums, atbrīvojas vieta jaunajam. Pagaidām saku tev paldies milzīgu, ka tu te esi, ka tu mani noklausies un ka tiksimies nākošajā reizē. Lai tev super forša diena un lai tavi dzīves ceļi nerada stresu, lai tavs darbs dod prieku, naudu, gandarījumu, palīdz citiem cilvēkiem un dod tev veselību un daudz brīvā laika.